Mums bija iespēja kļūt par lieciniekiem, kā veic simulētu sirds asinsvadu operāciju. Sirds ķirurģija ir milzīgs komandas darbs. Tajā piedalās vismaz 8 cilvēki – ķirurgi, operāciju māsas, anesteziologi un perfuzionisti, kas visi ir atbildīgi par pacientu. Viņi visi kā puzles gabaliņš lielam mērķim. Mūsu pacients šodien ir viens plastmasas manekens. Operācija mums ir koronāro asinsvadu šuntēšana. Tātad viena no biežākām problēmām joprojām Latvijā ir koronārā sirds slimība vai sirds asinsvadu aterosklerozu. Un viens no zelta standartiem šīs slimības ārstēšanā ir koronāro arteriju šuntēšanas operācija, tātad apvedceļu veidošana. Profesors Pēteris Stadiņš ar lielu entuziasmu mums stāsta, kā operācija notiek. Lampā ir ievietota kamera, un mēs redzam, kādā etapā. Sirds ķirurģijas centra paplašinājums, jaunais operāciju bloks ar 4 operāciju zālēm un asinsvadu ķirurģijas hibrīdzāle atvieglos medicīnas personāla darbu un samazinās pacientu rindas. Protams, ka šeit ir liels jautājums par to, kā mēs, piemēram, varēsim aizpildīt mūsu iztrūkstošo darbinieku sarakstu arī. Jā, jo redzat, viens ir telpas, viens ir aparatūra, bet otrs ir arī mūsu darbinieki. Lai gan no 2001. Gada līdz 2022. Gadam vecuma grupā 80+, iedzīvotāju skaits ir palielinājies 2-kārt, tomēr ar sirds un asinsvadu slimībām sirgstošo skaits pašlaik ir samazinājies. Sirds un asinsvadu slimības, tāpat kā daudz citas slimības, ir vienkārši, sauciet, kā gribiet, dabas vai dieva dots. Tas ir ieprogrammēts. Mēs tur vienalga, tur mēs ko darām, un tas visticamāk ir pareizi, jo mēs lasam prust un tā. Bet tā galvenā lieta, ka mēs varam pašreiz ilgāk dzīvot bez sirds un asinsvadu slimību izpausmēm. Savukārt, ja tās izpausmes notiek, tad mēs tās varam labāk ārstēt. Gada laikā stacionēto pacientu skaits slimnīcās ir vairāk nekā 300 000. Savukārt ar sirds un asinsvadu slimībām gada laikā ārstējās aptuveni 52 000 cilvēku. Sirds un asinsvadu centru paplašināšana īstenota Stradiņa slimnīcas infrastruktūras attīstības projektā. Tā kopējās izmaksas pārsniec 23 miljonus eiro. Lielāko daļu izmaksu sedz Eiropas reģionālā attīstības fonda finansējums. Aleksandrs Traumībans Milos, Latvijas televīzija. Atkarīgs no pacienta lielumā.